Tas dīķis tā labā krāsā ir. Zaķis! Es lai pieskojam par iepsēšu. Sāk kā kāds, sāk raudāt nenormāli. Iekārtījā ir padirš, iekārtījā sūdā. Tad viņi neesmu mazgāt to liberdiņu. Tur ir kakā izvērnē. Labi iztās, ne? Šito vispār var saukt pa skānas posmu. Dārsiem vismaz ir. Mēs tādā nav kartēši. Nezinu, kāpēc mēs viņu tā nosaucam. Tā kaut ko cilvēki. Nē. Kas te ir? Viss ir šampēdēvs. Kartē šampēdēvs? Pleskudā. Tā kā pleskudā un šampēdēvs divas dažādas lietas. Tur, kur spīts ir, tas tā ir pleskudā. Kā kārti lukāri, vai jā? Jā, jā. Kā viņa centrā bija kartē. Šitā ir Džeka, no es tagad prasīs, ko mēs te darām. Tu gribēsi pēc tam divreiz vēl tur iet? Gribēju vispār iet cilvēks. Ā, tur var, tur var. Bērs, vai ko tālāk? Gan sēt, tā kā tu jau. Es raicu riteni. Viņš to nolikt. Izpūtēju šodien. Nevajag kādam pasātam. Es nezinu, es neiet par pabāju. Ja tur labajā pusē neesam ir gājis, tad šeit točni ir. Welcome to Spriču taka. Te kuteri izlaiž ārā. Te vēl bišķi tāds jūras vaibs ir. Un te galvenais izstāsts, ka neviens nav nācis. Tas dīķis tā labā krāsā ir. Tad aiziem līdz galam, pasmēs, vai tur var izskiet ārā. Bet tur galā ir iela, redzi? Es domāju, ka tev var pieskriet no otras puses. Punktu. Jā, jā. Ļoti labi, tad jātais vaļājumi. Un te ir vaļā viss. Super. Zini, kas man liekas tā, ka jāizīmē ir no tās puses? Lai raitim liekas, ka te var piebraukt, jo pa turien varēja piebraukt īzie ritēm. Jā, jā. Cien, te. Jā, tas ir jāatskrīt. Kur mēs skrējām, jā. Trubas starp dīķiem, jā. Jā. Tas pieraksts tik tā, jā, lai kontrolētu apmēram to daudzumu cilvēku. No? Truba augšā. Šitā arī ir tā, ka... Zaķis! Zaķis vienkārši aizskrēja. Nāc, pasēst, tu viņai redzēt vēl var. Man poftika, es esmu redzējis zaķi. Šis tas labs tīķi. Jā, jā, tur jāiet aiz viņu. Tas vienkārši ir 3-5 kg ar stiklu. Vai arī ar metamfetamīnu. Kristāli. Nu, kā mēs sakam, koks tīķi galā. Nu, ieliksim tā, lai viņi redz. Turpinam pa viņu skriet. Tur ir mums visiem paši, ne? Nē. Tā kā ļoti frīkī viņš iziet ārā pa kreisi. Bišķi klepiņš, ne? Ja tas ir vecuma. Pēdējā lai redzējām dienas. Tā ir, ko tev teist? Tev pateikt? Es man šķiet to sasaskat. Spoguls kaut kāds. Ieģērties kaut kādā tādā. Jūs var kuvaldi. Un te arī ir dubult mūrs. Viņi jau nevar jāstāt sienu kā sētu. Ar tanku nevar iebraukt. Ir, jā? Tas ir grāvs. Pamanīt. Koks pāri grāvim. Ā, nu jā. Lai vismaz tā kā tu neklē, bet... Nāk. Sakarsuši. Reizīvi vieta. Es te vasara anotēju, diezgan tiesīgi ar šīs. Šķiet, tu vispār nevarētu pārvietot. Mums laukos šitādi sūdi arī aug. Un ir tāds žogs, tāds metāla stiebļi. Un šitie sūdi, to žogu ir novilguši un piespieduši pie zemes. Viņi ir tā kā... Viņi jau, es jau tas ielienu plaisā mājas. Jā, jā, o. Jā. Un tur ir gulbs, pasties. Viss ap tevi gulbs, tur pasties, tev pozē. Jā, ir spārni gaisā, un tad būs pa galvu tu viņu. Ir gaisā? Lāk, diezgan seriāls skats. Diezgan seriāls skats bija. Tu, kad es sputeklis tā pūšās, tas sauriet, un tu stāvi te vēl. Sāk nofilmēt. Evergreen, prasties. Tas tur, kas iesprūda.
Nav balsts. Šie džekri noteikti dzīvo savā kaut kādā tur. Tādā pašā konteinerā. Ogrē. Pie manis no šīm mājām. Un enjoy. Vai tas iemācīties? Tas kā ir, tas spied, kas smatrījā? Tā pretī ar ļoku. Un tu mēs skatām taisni tikai. Un tagad lejā bišķi bailīgāk ir. Nu, ja es būtu bombis, perfekti, vienkārši sauss. Kā pusu tajā nav, tajā ir? Vai tie, tie 20 bamperi, kas tur ir. Nu, ok, labi, labi vieta šitā ir. Šiem kādam sotiņu skirtī, žāvēju. Nu, būs līdzs, vai ne? Šķam pirk, ķiver depo, ja rekur var paņemt, vienkārši. Tu skaits, pēc pāris gadiem te būs tāda pat vaikā, tā tur. Jā, riepa. Pak, bet startu liekam riepa, jā? Skatā rasnā riepa bija tāda. Nu, pirkstīja viņa? Es viņu neiezīmē, nē. Jā, gaidzies? Tā ir viņa? Nē, tā ir viņa. Bet es atceros, kur viņa bija. Tā ir tā vecā, kur tur mēs netikām iekšā. Jā, tas gals ir, jā? Jā, tas tālais gals. Izstāsts, ka mēs randiņā izstrelcējām. Tilta, dienvidu pusi. Mauzum, es pieliku tu stūrī vienkārši. Tu stūrī. Ā, jā, tu domā, ka nevajag vēl viens? Nē, nē, tas ir pats stūrs, tu pat 200 metri. Es domāju, tāds skienu atpakaļ. Sniegs jau lietas. Kāpēc gabals uzkart. Sūdi, viņš m***. Pasaļ, kas te? Gan ir asins. Man Anglijas gan ir uz nepreiz asins. Mēs labāk. Kā viņam tikai iečeko kāds skriens. Bet viņam patīk pēc analīzes. Pēc tie Armands arī teica, ka viņš tikai sakrījies dažreiz noskatās. Kā tad ir cārpiņu skrien? Un kārties tāda mājaņticība un iepišķi tāda dzīvē, un es vienkārši viņu saviem sāku ticēt. Es tā kā eju un redzu divus centus uz ielas. Es ceļu augšā, es saku, šito necel. Krustojumā. Izrādās, ka cilvēki met kapēkas krustojumā uz zemes, lai atbrīvotos no slimības kaut kādas. Un tas, kurš paceļ, tas viņi dabūna. Es nezinu, es varētu skatīt, kādās strūpukastas viss izlāc ārā. Viss tas vaimes, ko novēl tur. Jā, kāds ir labās enerģijas. Īsāmas diezgan optimāli. Esmu kilometri stundu 40. Un cik mums k***? Un tagad gan jau uzvarēs man. Davai, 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 tas kreiz cīnē, tad arī slikti. Man ir. Saka. 121. 122, jā. Tik to viens.